Šogad septembrī Rīgā notiks Pasaules zinātnieku kongress, kura tēma – nacionālā identitāte. Kādā no savām vizītēm Ventspilī Rundāles muzeja ilgadējais vadītājs Imants Lansmanis atzīst, ka joprojām ir strīdīgs jautājums par to, kas ir latviešu kultūra un kas ir Latvijas kultūra. Ilgus gadsimtus tā bijusi cieši saistīta, piemēram, ar Valdsbaltu tradīcijām. Tas ir mantojums, ko jāpieņem ir ar cieņu. Un ja pirms kara Latviešijā labāk priecājās, ka tā muiža gāja bojā, es nenāšu pa 5. Gadu pat. Bet arī vēl tad, tad tagad tas ir savādāk. Iedomājieties arī Cesvaines pils, kad nodeg. Atcerieties viss gan izvien nācijas traģēdija. Bet tajā pašā laikā lūdzu atcerieties arī to 905. Gadā. Tieši aiz likteņa ironijas Cesvaines pils bija pirmā, ko bija paredzēts nodedzināt. Un interesanti bija tas, ka 90. Gada sākumā ļoti daudz barona, kuriem man iznāca darba dēļ, nu, ļoti daudz būt kopā. Viņi brauc ļoti bailīgi un teica, viņi baidās doties uz savu senču muižām, nu, kā uz ņem skatīsies, varbūt tur ar akmeni metīs. Viņi visi kā viens teica, viņi bija mēmi, cilvēki nāca smaida un teica, es jūs papiņu pazinu, un viņš tur jāapglabāts. Un pilnīgi idille, jo, redziet, mainījās akcenti. Tātad krieviski runājošais no austrumiem, likās briesmīgāks par to vācietu, ko nīda līdz 39. Gadam, vai precīzāk, ko nīda līdz 40. 41. Pēdējos gadu desmitus Latvijas savas kultūras vērtības ir zaudējusi gan piedzīvojot otro pasaules karu, gan antivācisku politiku. Kara laikā trofejas izveda gan padomju, gan vācu armijas no daudzām Eiropas pilsētām. Tomēr Latvijas bagātības tā arī nav atgriezušās. Un tad vēl viena daļa arī Krieva armija nolaupīja, tāpēc, piemēram, Hercova bibliotēka atrodas Pēterburgā Zinātņu akadēmijas bibliotekas sastāvā, un no tā daļa savukārt Helsinki bibliotekā vēlāk ir pārvest. Tagad tas ir izklīdis pa visu pasauli, un ļoti grūti to ir uzpazīt. Redziet, kara laupījums visā pasaulē, viss muzeja, viss pils ir pilni ar to, kas ir, es nolaupīju tev, nolaupīju manu, un, bet tas viss ir pirms gadiem. Redziet, nelaime jau ir tāda, ko tu runāsim pa zviedru laupīšanām. Otrais pasaules karš parādīja ļoti dramatiskā veidā, ka tas, kas netika sen nolaupīts, netiek atgriezt. Latvijas pilīs ir zaguši gan zviedri, gan krievi, gan poļi, bet Latvijas valdība pirmās valsts gados un vēlāk padomju vara noliedza vāciskās kultūras tradīcijas, kas pārmantotas vispirms jau piļu un baznīcu veidolā. Es nekad laikā nemīlētu pils un muižas, nesaka, ka latviešu zemnieki bija slikti, ka viņi dedzināja. Viņi dedzināja, jo tajā brīdī tas bija dabīgi, tas izrietēja no visa, kas bija gaisā, kas bija sakrājies. Ja, bet to jau nevar uztīt par ticību dedzināšanu. Nāk citāda situācija, un es saku, jā, 41. Gads parādīja, ka vienā brīdī viss var izmainīties latviešu nācijas apziņā. Un ka pēkšņi vācieši uztver, kad mūs tik daudz viņiem vieno tradīcijas, kultūra, virtuve, reliģija, būtībā visu laiku jūtās kopā. Un pēkšņi aptvēra arī, ka šie vācieši tad ir arī kā liekas apliecinājums mūsu piederībai vecajai, Eiropai, vakara Eiropai. Ja? Savukārt pēc gadu laikā es uzskatu, ka situācija ļoti būtiski izmainīja padomu okupāciju. Es nezinu, ka mūsdienās cilvēki ļoti bieži teikt, fui, nē, tur Rundāles pils un Rīgas domas, nē, tas viss vācisks un svešs. Jo faktiski jau pēc karš jau radīja citu ideju un līdzīgi kā Olmeņa laikā. Doma, baznīca un Rundāles pils bija pierādījumi iepratīm tādai padomu kultūrai, padomu subkultūrai. Bija pierādījums piederībai Eiropai. Viena no Latvijas vēstures lapusēm, Kurzemes hercogiste, ir zudusi gandrīz pilnībā. Lai arī hercogu Jēkabu Ketleru piemini kreis, kad runā par Latvijas kolonijām, Tobago un Gambiju, šo periodu uzteic arī kā kuģu būves un rūpniecības veiksmīgu piemēru. Tomēr pilis ir gandrīz pilnīgi zudušas. Drupās ir Dobeles, Bauskas, Kuldīgas, Skrundas un daudzas citas pilis. Karš ar Zviedriem bija tikai viens no laupīšanas sākuma posmiem. Situācija mainījās Ulmaņa laikā, un tas ir ļoti īpatnēji. Ulmans pats bija ļoti antivācisks, un nevēl viņš 39. Gadā izsaucās uz neatgriešanos, un tajā pašā laikā viņš tieši mēģināja pievilkt to visu, kas stiprināja priekšstatu par Latvijas valsts tēlu kā eiropeisku valsti. Bet tajā pašā laikā, 37. Līdz 39. Gadam, uz Rīgas pili tika pārvietoti visi, Kurzemes hercoga portreti cik vien bija, un pat vēl no prombraucošajiem vāciešiem vēl nopirka vēl jaunas bīrona portretes un pakāra Ulmans. Ar to viņš gribēja arī ārzem vēstniekiem parādīt, ka Latvija nav kaut kāda maz nožālojama zemnieka valstiņa, ka viņa eiropeiska valsts ar saknēm.
Pēc otrā pasaules kara daudz vieta Eiropā senās ēkas ir rekonstruētas. Rīgā tā noticis ar Melgalvi namu. Tomēr Latvijas dārgumi šobrīd nevien netraucēti parādās pasaules muzejos, kolekcijās un izsolēs. Juridiski notikumiem piemērojams noilgums.